Te Ilze Nāgele no Melburnas. Vēlēšana iecirknes Melburnā jau beidzis darbu. Vēlētāji izrādīja lielu aktivitāti un kopā Melburnā nobalsojuši 281 vēlētājs. Prieks, ka uz balsošanu ar autobusu bija atvest arī gados vecāku gadu gājuma balsotāji no Melburnas latviešu ciema. Uz vēlēšanu iecirkni balsot bija ieradušies arī daudzi gados jauni Latvijas pilsoņi. Mans jautājums Kristīnai Saulītei. Kādēļ tu izšķīries balsot vai nebalsot? Manuprāt, mūsu visu pienākums ir balsot, jo tikai tādā veidā mēs varēsim panākt, lai mūsu cerības un mūsu nākotne nonāk pareizajās rokās. Es domāju, ka tieši šī brīdī mums ir ļoti svarīgi nesēdēt malā un noteikti iet balsot, jo šīs ir ļoti izšķirīgas dienas mūsu tautas vēsturē. No līdz šim ir nobalsojuši 268 Latvijas pilsoņi, un pēdējās vēlēšanās mums laikam bija 252. Un varbūt, ka viens iemesls varētu būt, ka ne tikai tāpēc, ka cilvēki varbūt vairāk lielāka interesi sekot notikumiem Latvijā, bet mums šogad bija dot iespēju, ja Latvijas pilsoņiem bija dot iespēju, apmaiņot vai iegūt pases Melburnā, pateicoties ārlietu ministrijai. Pēc balsu skaitīšanas jau ap pusnakti Melburnā konstatējam, ka lielāko balsu skaitu saņēmusi partija apvienība vienotība, pavisam 216 balsis. Kopā Sidnejā un Melburnā nobalsoja 493 vēlētāji. Tamāra Jansone no Maskavas. Vēlēšana iecirknī vēstniecības telpās Maskavā vismaz priekšpusdienā klusuma nebija gandrīz ne brīdi. Šovakar sekosim visu nakti līdzi vēlēšanu rezultātiem. Cik daudz Latvijas pilsoņu pastāvīgi dzīvo Maskavā, ģimenes apstākļu, darba vai studiju dēļ, drošu ziņu nav, bet pēc Latviešu organizāciju aplēsēm tie varētu būt vairāki simti balsstiesīgo. Tomēr Maskavā atrodas arī daudz cilvēki, kur Krievijā ir darba darīšanās vai vienkārši kā tūristi, un kuri negrib laist garām iespēju nobalsot. Vispirms man vajadzētu skaistu štempeli pasi. Es vecāk kalūmu cilvēks, un es uzskatu, ka tomēr pilsēt pienākums ir jāpilda. Mūsdienās Latvijas politiskajai dzīvei arī pastāvīgi dzīvojot Maskavā sekot nav grūti. Internets, es katru vakaru, tas ir tāds svēts pienākums, ieslēgt un paskatīties viss, kas manā Liepājā darās. Balsošanas iecirknis, kas atrodas Latvijas vēstniecībā Maskavā, nav vienīgais, kur var piedalīties Latvijas vēlēšanās Krievijas teritorijā. Balsot var arī Latvijas konsulātos Pēterburgā, Kaļiņigradā un Pleskavā. Aktivitāte nav slikta. Līdz diviem dienā nobalsojuši 165 vēlētāji. Viņu skaitu kuplināja Rīgas Dinamo hokejisti, kuri naktī ielidoja no Omskas pēc uzvaras pār Omskas Avangardu. Jā, pēc brīvas vēlēšanās, kas gribēja, paši izteicām tādu iniciatīvu un pasūtījām autobusu. Diezgan daudz atbrauc. Ārzemēs Rīgas Dinamo komanda tagad ir nobalsojusi pirmo reizi. Sandra Vainberga, Dagna Vainberga, Stokholmā speciāli Latvijas televīzijai. Latvijas parlamenta vēlēšanas notiek arī Stokholmā. Balsot Zviedrijā var gan Stokholmā, gan Gēteborgā. Ejam vēlēt! Vēlēšana iecirknis Stokholmā šodien bija atvērts jau no 7 rītā, un līdz pusdienas laikam bija nobalsojuši jau krietnes pulciņš vēlētāji. Latvijas parlamenta vēlēšanas ir notikums arī Zviedrijā. Mēdīji šeit ziņo par balsošanas gaitu kaimiņu valstī, par politiskajām kolīzijām Latvijā, un Zviedru eksperti valk paralēlis ar nesen notikušajām Zviedrijas parlamenta vēlēšanām. Būtu žēl, ja vēlētāji Latvijā dotu priekšroku protestu balsojumam. Tad var iznākt tā, kā tas bija pie mums Zviedrijā tikko notikušajās vēlēšanās, kad par politisko sviru kļuva ekstrēma partija. Ko mēs īsti vēlam savai valstī šajā vēlēšana dienā? Mainīt attieksmi. Uz pozitīvāk, ja iespējams. Pat negaidu neko no valsts kā dāvanu, vienkārši, lai man neliek manā ikdienas plānu realizēšanā spieķus, teiksim, ja, lai es tiešām nedomāju, uz kuru valsti būs jābrauc maniem bērniem studēt un tālāk dzīvot. Vēlēšana gaita Stokholmas vēlēšana iecirknī šodien bija pacelāta. Vēlētāja pusdienu laiku jau stāvēja rindā, lai nobalsotu un lai īsinātu gaidīšanu, Zviedrijas Latviešu organizācijas aktīvisti visā rūpējuši uzkožamos.
pašceptu rupmaizi ar sievu, tomātiem un kafiju. Man nāk raudiens, ka es domāju par to, kas iznāk, kāds iznākums var būt, un es tikai ceru, ka Latvija pamodīsies. Es saku tāpat kā Mudite, stikā stipra valsts, kas var rīkoties Latvijas labā. Vai jūs ticat, ka tā būs? Jā. Te Ingu un Miez no Dublēs. Vēlēšana iedzirgnī Dublinā rosība valdīja kopš 7 no rīta. Ja iepriekšējās aptaujas lika domāt, ka lielākā zaļā salas latviešu daļa šīs vēlēšanas vienkārši ignorēs, tad šī diena atnes zinām pārsteigumu. Tā tieši nāk un atdod savas balss un parāda savu attieksmi pret Latvijā notiekošo. Tagās visi īrīgi darbojas tikai viens vēlēšana iecirknis Dublinā, latvieši no vairākā 200 km attālās Limerikas bija sarūpējuši autobusu, ar kuru uz vēlēšanām ceļoja kopā. Jāpiezīmē, ka brīvu vietu autobusā praktiski nebija. Lielākā motivācija piedalīties šeit vēlēšanās, domāju, tā ir vienam latvietim, kurš dzīvo šeit īrijā, jau ir ilgstoši. Ir tas, ka mēs visi gribam atgriezties visiem mīļajā Latvijā. Mēs ļoti ceram, ka Latvijā mūsu darbas gaits tomēr kādreiz būs vajadzīgs. 9 gadus jau dzīvoju īrijā un esam šodien ieradusies uz vēlēšanām, tāpēc, ka domāju pēc pāris gadiem atgriezties un gribu atgriezties Latvijā. Protams, var apgalvot, ka nobalsojušo skaits pret visu īrijā mītošo latviešu skaitu procentā nav liels. Tomēr skaitu liecina, ka tautieši īrijā pilsoniskā aktivitāte ir augusi. Šeit Ina Strozdiņa, Brīselē. Latvieši Brīselē balso aktīvi. Vēlēšana iecirknī zināja teikt, ka salīdzinājumā ar iepriekšējo reizi 100. Vēlētājs sasniegts jau par stundu agrāk. Īpaši aktīvi Beļģijā dzīvojošie latvieši ir tieši pēdējās stundās, kad pie kabīnēm sāk veidoties rindas. Tomēr jāteic, ka lielākā daļa pie balsošanas galdiņa īpaši ilgi neuzkavējas, jo atzīst, ka izvēli izdarījuši jau iepriekš un nav šaubījušies, kuram sarakstam dot priekšroku. Sastap arī latviešus, kuri Brīselē ciemojas pie radiem, un lai arī vakar nosvinētu apaļa jubileju, šodien visi ir pie urnas, jo citādi nemaz nevarot. Beļģijā pēc aptuvenām aplēsēm dzīvo vairāk nekā 1000 latviešu, un iepriekšējās vēlēšanās nobalsoja ap 400. Taču šogad aktivitāte tieši Brīselē tiek gaidīta zemāka, jo pirmo reizi vēlēšanu iecirknis iekārtots arī Beļģijas kaimiņvalstī Luksemburgā. Tur gaida nobalsojam ap 300 latviešu. Kā pastāsta iecirkņa vadītāja Vāda Liepiņa, īpaši aktīvs pat laban ir tieši jaunās ģimenes. Balsošanas iecirknis Luksemburgā ir iekārtots goda konsula Henriha Dītriha mājas garāžā. Taču viss esot pielāgots tam, lai balsošana notiktu aizklāti un saskaņā ar noteikumiem. Un ārpusē arī esot uzcelta telts lietus gadījumam. Te Andris Straumanis no Minijāpolis. Pateicoties mobilo pasu darbstāciju projektam, šovasar ap 900 pilsoņi pieteicās atjaunot vai pirmo reizi saņemt Latvijas Republikas pases, lai būtu gatavi 2. oktobrim. Balsot pa pastu pieteicās vairāk nekā 400 pilsoņi ASV un Kanādā, jeb gandrīz 2 reizes vairāk kā pirms 4 gadiem. Ir jau skaidrs, ka vairākos iercikņos balsošanas aktivitāte pārsniedz 2006. Gada rezultātus. Piemēram, pirms 4 gadiem Bostonā nobalsoja 99 vēlētāju, šogad ap 150. Ņujorkā nobalsoja vairāk nekā 300, neskatoties uz iespējamo konkurenci no jauniem iercikņiem Milvokos, Indianapolē, Grand Rapidos un Detroitā, arī Čikāgā balsotāju skaits šogad pārsniedz aktivitāti pēdējās saimas vēlēšanās. Minijāpolē var runāt par vēlēšanām kā svētki. Blakus iecirkņiem šodien atvēra gleznu izstādi, jaunos balsotājus atbalvoja ar šokolādes tāfelītēm, bet vecāko vēlētāju, 103 gadus veco Natāliju Videnieci, apsveica ar ziediem.